Bet kādi ieguvumi no šā līguma gaidām Latvijas uzņēmējiem un patērētājiem par to, ka nāc ministru iztaujā kolēģis Kārlis Roķis? Šampaņa kungs, liels paldies, ka mums pievienojāties. Jūs vērojat šie līguma ratifikācijas procesu parlamentā. Protams, vairākums to atbalstīja, taču debatēs neiztika bez kritikas šim nolīgumam. Ko jūs varētu no savas puses teikt kritiķiem? Pirmkārt, man ir prieks būt Latvijā. Es vēlos uzsvērt Latvijas līderību ne tikai šīs dienas balsojumā, bet gan visā CETA virzības procesā. Tas man liek justies lepnam, jo aicinājumi pēc atvērtas un progresīvas tirdzniecības ir sadzirdēti. Es apsveicu Saeimas locekļus par šo soli. Kanāda grib būt Latvijas uzplaukuma un drošības garantēšanas partners, un šodien tas tika skaidri nodemonstrēts. Atbildot uz jūsu jautājumu, es varu teikt, ka tirdzniecībai ir jādod jūtams rezultāts vienkāršajiem cilvēkiem. Ja reiz ir panākts šāds līgums, to vajag pārvērst ieguvumos strādniekiem, patērētājiem un eksportētājiem. Tagad mūsu darbs kopā ar parlamentāriešiem, premjeriem un ministru kabineta locekļiem būs pārvērst šos ieguvumus jūtams cilvēkiem, lai patērētāji redzētu vairāk produktu plauktos par zemākām cenām, lai eksportētāji varētu brīvi eksportēt un galu galā cilvēki sajustu, ka šis līgums ir ieguvums viņiem visiem. Daudz kritiķi uzsver, ka caur šo līgumu Kanāda iegūs pieeju vairāk nekā 500 miljoniem patērētāju Eiropas Savienībā, bet Eiropa iegūs pieeju tikai 35 miljoniem patērētāju Kanādā, kas ir ievērojami mazāks tirgus. Tādējādi kritiķi norāda, ka šis līgums ir tikai ar vienu ieguvēju, proti tā ir Kanāda. Es teiktu tā, ja reiz jūs nevēlaties tirdzniecību ar Kanādu, tad ar ko gan jūs veidosiet savu tirdzniecību? Kanādā valda tās pašas vērtības, kādas Eiropā. Mēs visi vēlamies likumos un noteikumos balstīt brīvo tirdzniecību. Ko tas dos Latvijai? Es pateikšu. 60% no Latvijas IKP ir atkarīgs no tirdzniecības. Kanādā ir tas pats. Mums ir tikai 0,5% no pasaules iedzīvotājiem, bet mēs pārstāvām 2,2% no visas pasaules tirdzniecības apjoma. Kāda būs ieguvuma Latvijai? Šobrīd mēs esam līguma apstiprināšanas procesā. Tomēr ievada muita tarifa kritīs. Ja jūs, piemēram, no Latvijas eksportējat mēbeles uz Kanādu, ievada muita samazināsies līdz nulei. Ja jūs importējat Kanādā pārtiku vai alkoholiskos dzērienus, kas Latvijas gadījumā būtu degvīns, tad šie eksporta tarifi sarūks līdz nulei. Kas vēl varētu būt interesanti Latvijai? Zinu, ka šeienas IT sektors ir ļoti inovatīvs. Tādējādi caur šo līgumu tam būs pieejams viss Kanādas IT tirgus. Jums atveras Kanādas publisko iepirkumu tirgus. Tas ir 200 miljārdu Kanādas dolāru liels. Tas ir ļoti nozīmīgi. Kuras ir tās produktu grupas, kuras Kanādas patērētāji vēlētos pirkt no Latvijas un ko kanādiešu eksportētāji vēlētos pārdot šeit? Ja skatāmies no Kanādas perspektīvas, piemēram, ir zivju eksports. Tagad Kanādas eksportētājiem šai produkcijai ievedu muita ir 25% apmērā no kravas vērtības. Šie tarifi samazināsies līdz nulei. Tam jānodrošina gan lielāka izvēle Latvijas patērētājiem, gan labāks cenas. Tas nozīmē, ka šie tirdzniecības līgumi ir veidot priekš cilvēkiem, lai aizējot uz tirdzniecības vietām viņi redzētu plašāku izvēli un zemākas cenas. Piemēram, Bombardier lidmašīnas ir ar Baltic flotē. Iespējams sadarbība arī tīro tehnoloģiju jomā, jo Kanāda ir līderis šajā jomā. Es ceru, ka mēs varēsim sadarboties ar Latvijas partneriem, lai pārvadājumi biznesa kļūtu vidē draudzīgāks. Piemēram, Bombardier C-sērijas lidmašīnas ir labākais piemērs. Tās ir zaļākās savā kategorijā. To emisijas ir par 25% mazākas. Šie ir tie sektori, kuros mums kopā ir jāstrādā. Par to es esmu lepns. Šī ir diža diena Latvijai un Kanādai. Mēs kopā parādīsim pasaulē, ka ticam atvērtai tirdzniecībai. Tādai tirdzniecībai, kas spēj dot labumu sabiedrībai, pretojoties protekcionismu saucieniem, kas izskan pasaulē. Latvija, protams, ir pirmā valsts, kas ratificējusi nolīgumu, bet Eiropā ir daudz citas valsts, kurām šīs līgums vēl būs jāratificē. Tādās valstīs kā Francija, Vācija un Nīderlanda šogad ir gaidāmas vēlēšanas. Statistika rāda, ka tajās varētu uzvarēt populistu partijas. Daudz no šiem politiķiem ir solījuši ieņem protekcionismu pozīcijas. Vai saistībā ar šo neredzat draudus līguma noslēgšanai? Kā jau teicu, mums un mūsu Latvijas partneriem kopīgi jārāda iegūmu no tirdzniecības. Tirdzniecība nozīmē lielāku izaugsmu, bet izaugsmu nozīmē vairāk darba vietu. Es drīzāk teiktu tā. Visiem, kas piedalās vēlēšanās, vajadzētu domāt, kā stimulēt attīstību un veicināt darba vietu veidošanos. Kanādā mēs šo līgumu uztveram kā attīstības platformu vidusšķiras attīstībai. Mums ir sociālā licence veidot šādu tirdzniecības dienas kārtību un būt progresīviem.
Kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam ieguldījuši vidusšķirā, samazinājuši nodokļus vidusšķirai, ieviesuši bērnu pabalstus, investējuši infrastruktūrā. Mūsu cilvēki redz ieguvumus no brīvas tirdzniecības. Es gribētu cerēt, ka visas Eiropas Savienības politiskās partijas skatās šajā virzienā, jo galu galā mums būs jāatskaitās mūsu pašu cilvēkiem. Šobrīd cilvēku prāts aizņem domas par nodarbinātību. Tādējādi katram, kas piedalās vēlēšanās, ir jāatbild uz jautājumu. Ja tas nav CETA, kas būs šī alternatīva? CETA kā reize ir vērsta uz izaugsmu. CETA aizstāv strādājošo interesi, aizstāv padziļināts likumdošanas normas vidas prasību ievērošanā, padziļina valdību iespējas regulējumam par veselības drošību. Ja jūs ticat tirdzniecībai, izaugsmai un darba vietu radīšanai, CETA ir šīs pasaules zelta standarts. Ja reiz jūs to neatbalstat, tad ko jūs īsti vispār atbalstat?